Labs vakars jūsu mājās, mīļie Talsu televīzijas skatītāji! Šim vakaram esam sagatavojuši jums šādas ziņas. Šodien Talsos ierodas Latvijas lielo pašvaldību delegācijas, lai dalītos pieredzē un iepazītu novadu. Ķūļciemā turpinās brucelozes skarto cūku likvidāciju. Darbinieki atzīst, ka šobrīd fermā piedzīvo īstu murgu. Un aicinājumam pirmajiem izstaigāt jaunās Talsu takas un skatu punktus atsaucas vien divi novada domes deputāti. Savulaik gulbinieši aizsāka tradīciju lielo pašvaldību delegācijām doties pieredzes apmaiņā vienam pie otra, lai pārņemtu labo praksi un mācītos no citu kļūdām. Šodien bija Talsu kārta uzņemt ap 50 pašvaldību darbiniekus no citiem novadiem. Daugavpils, Gulbene, Dobele un Talsi ir viena no lielākajiem novadiem. Ikdienā katrs savā Latvijas pusē īsteno idejas, cīnās ar ikdienas problēmām un laiku pa laikam dodas ciemos viens pie otra, lai apmainītos idejām, priekšlikumiem un pārunātu problēmas. Attiecīgām problēmām risinājums labs ir rasts vienā vietā, otrā atkal citām problēmām, tad pārnāja šīs lietas, mēs redzam, ka mums varbūt no jauna riteni jāizdomā, tad mēs varam vienkārši apmainīties viedokļiem, padiskutēt un varbūt pienākt pie kāda laba risinājuma kādā jautājumā. Sabiedrisko attiecību speciālisti, komunālo nodaļu darbinieki, finansisti, izpilddirektori, novada vadība un citi darbinieki. Tā pašvaldību delegācija komandas ir plaši pārstāvētas, un tā ir iespēja arī darbiniekiem un savas sfēras speciālistiem iepazīties vienam ar otru. Nereti, vismaz mūsu pusē, valda uzskats, ja tu strādā pašvaldībā, tas ir gandrīz noziegums, jā. Bet mēs tīri pretēji, mēs redzam, kā šeit iet kolēģiem un priecājamies par viņu veiksmēm un skatāmies, ko mēs savā darbiņā varam pamainīt, jo pašvaldībniekiem ir jāturās kopā. Delegācijas pārrunāja gan ēku apsaimniekošanas, skolēnu pārvadājumu, gan darba samaksas nolikumus un citus jautājumus. Latgales kolēģis šoreiz Talsos interesē mūsu komunālā saimniecība. Mūsu Daugavpils novada ir viena sija, kas apkalpo viena pagasta teritorija, viena pašvaldība. Un pārējās ir pagastu pārvaldes. Mēs meklējam variantu, kā tad mums šīs lauku teritorijas savietot, ja, kā mums atrast labāko, optimālāko variantu, ja, lai apsaimniekotu, teiksim, šīs daudzdzīvokļu mājas un sakārtotu visu komunālo saimniecību. Talsinieki viesiem izrādīja dažādu vietēju iestāžu darbu, nākotnes perspektīvas un iepazīstināja ar Sabili. Tagad kā mozaīku katram ir iespēja likt kopā savas idejas. Šobrīd es vien pat strādāju novadā, sabiedrisko attiecību speciālists, ņemot vērā, ka Gulbenes novads ir 11. Lielākais pēc savā apjomā. Ja? Man ļoti patīk, ka šeit tomēr meitenes ir novērtētas un divatā strādā, un tā smuki tas darba specifika un sistēma man patīk labāk nekā pie mums. Apmeklējam otro vidusskolu, redzējam, kā var skaisti ēkāt jaunot, ja, kad ir balta vecāka iegaļu ēka, un ieliekot jauni krāsot sarkanos plastikātu logus. Akcents ir uz logu, es skatos, un tanī pašā laikā es neredzu to apdrupušo iegaļu. Talsi ir novads ar sakārtotu infrastruktūru un prasmi piesaistīt Eiropas līdzekļus. Tā atzīst novada viesi. Bez labās prakses pārņemšanas delegācijām ciemojoties ir iespēja arī aiz auss likt idejas, kā neatkārtot kļūdas. Galvenā mācība, ko mēs varam likt aiz auss, tas ir nodarboties ar dažādiem iepirkumiem un projektu realizācijām, paskatīties tomēr, lai tiek izvēlēts īstais būvnieks, piemēram. Mēs visi zinām šīs peripetijas, kas mums ir pilsētā ar ūdensainīcijas projektu, ja, kur neveiksmīgi būdarbi veicē rezultātā mēs esam tur, kur mēs esam. Pašvaldību delegācijas jau viesojušās Gulbenē un Daugavpilī un nākamā vizīte plānota Dobelē. Sanita Liepiņa, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Šobrīd brucelozes skartie sijā avot M piedzīvo īstu murgu, ko neviens nenovēlētu pat savam ļaunākajam ienaidniekam. Nebūtībā aiziet 35 gadus ilgais sirds darbs. Brīdinam, ka sižetā var būt arī nepatīkami skati. Slaktiņš, kas šobrīd pārņēmis Ķūļciemu, tuvojas noslēgumam. Nesen dzimušos sivēnus nāvē iemidzina ar injekciju, bet lielās cūkas likvidē ar elektrību. Šobrīd nogalināti jau vairāk nekā 1000 dzīvnieku. Darbinieki ir šokā. Cilvēkiem, kas ir šos dzīvniekus audzējuši un apkopuši, likt turēt viņu savās rokās pirms inspektors iešpricē. Ziniet, tas ir pabriesmīgs dzīvnieks, jau tavās rokās nomirst. 35 gadu sirds darbs aiziet bojā necilvēcīgā nāvē, tā uzskata sijāvotēm darbinieki. Viņiem pašiem lopiņi jāsadzen nokaušanai un pēc tam jāsvāc līķi. Tālāk hermētiski noslēgtos konteineros tie dodas prom, taču pāris dienas konteineru problēma dēļ beigtās cūkas palika turpat fermā. Šobrīd saimniecība darbojas stingrā pārtikas un veterinārā dienesta uzraudzībā. Garām braucējiem notiekošo liekas redzēt, vien daži
ārpus ar fotoaparātu fiksēta kadra ļaus spriest par fermā notiekošo. Viņa ir ar strāvu nosist, asins neizplūst no ķermena ārā, viņa momentāli 2-3 stundu laikā viss uzpūšās. Ja? Izdala gāzes, izdala sula tā kā ārā, tur ir skats šausmīgs, smaka ir drausmīga. Divas dienas saviem cilvēkiem ļāva noskatīties šajā slaktiņā, bet šodien es sapratu, jo vakar vīrieši nodzērās un sievietes raudāja, ka šo vaiprātu nedrīkst tālāk pieļaut. Tas īsti nav pārtiks veterinārā dienas lauciņš, teiksim tā, bet vienkārši sāp sirds arī par tiem cilvēkiem, ja? Jo šeit atkal gribētu tā kā negatīvi piesaukt, tā kā dažs labs politiķis atkal pieņems, kas man pirms tam atkal zvanīja un vēlēšana iespaidā tur jau interesējās par šiem cilvēkiem, kur zaudēs darbu, tie pagaidām neliekās nezinu, to tad lūdzu varētu iet pieslēgties, pieņemsim un mēģināt risināt šo jautājumu. Kad valsts solīja kompensāciju pilnā apmērā, īpašnieki piekrita pilnīgai likvidācijai. Tagad ar nepilniem 60 tūkstošiem latu viņi jūtas kā pie sasistas siles. Ja viņi tā daudz maz sākuma optimistiski raudzījās uz to, kad nu, iespējams, ka dabūs to kompensāciju un bija tā, nu, tā pacilāt, tad tādī brīdī, ka es biju, faktiski biju aizbraucis arī uz kaut to zavotiem paskatīties, kā tās darbības notiekās, tad viņi vienkārši vienā brīdī saļim, jo viņiem bija tāda nu, cerība, ka tomēr atkal būs iedos to jauno vaislas materiālu, nu, naudu nevis jauno vaislas materiālu, bet naudiņu jauno vaislas materiālam, lai viņi varētu atsākt šo te ražošanu. Ja. Rezultātā mums parādīja pigu. Mēs tās ir atkal mūsu domas, kad mums apsolīja, ka mēs vēl nebija vēlēšanas, tagad valdībai ir jādomā, kā sadalīt krēslus. Sjāvo tempies slimības vai no mākslīgo spērmu un pie šīs versijas sola arī spītīgi turēties. Viņuprāt, runas par slimām meža cūkām ir tikai acu apmāns. Nākošā dienā pēc tās slimības konstatēšanas mums momentā tika atrasta meža cūka, viņa nomedīta un redziet, un tieši tā viena vienīgā, ko nomedīja arī ir brucelos nēsātāji. Cilvēki šobrīd salūzuši gan fiziski, gan garīgi un izmisīgi jautā pēc psihologa. Tikmēr ķūļos reakcijas ir dažādas. Daži pat bailēs likvidē savas govis. Ir cilvēki, kas bēg, ir cilvēki, kas tā jums vajadzēja ir runā aiz muguras. Pārtikas un veterinārais dienas turpina arī izmeklēšanu un pēta visus variantus. Iespēju, ka brucelos ar grauzējiem iekļuvusi kūtī, šobrīd nevar ne apstiprināt, ne noliegt. Kūtī šie grauzēji, atvainojot, bija, ir klaiņojušie kaķi. Nu, ir daudz tādas problēmas, kas liecina par to, ka iespējams ir, bet es nesaku, ka tas tā ir. Pārtikas un veterinārais dienas cer, ka pavasarī emocijas norims un sijāvo tēm tomēr vēl saņemsies darbības atsākšanai. Sanita Liepiņa, Dace Mieriņa, Mārcis Šēnēs, Kaspars Zvirgziņš, Talsu televīzija. Veikals Bēnis 1, Lerha Puškaiša ielā 2, pašā Talsu centrā. Laipni aicina savus pastāvīgos un jaunos klientus. Mūsu laipni un zinošie pārdevēji ar prieku jūs apkalpos un konsultēs par produktu izvēli. Veikalā plaši pieejams dažādu dzērienu sortiments, plaša dažādu vīnu izvēle katrai gaumai, kā arī alus un citi dzērieni. Pie mums kā vienmēr labas cenas. Darba laiks no 9 rītā līdz 10 vakarā. Kāpēc pārmaksā? Pārmērīga alkohola lietošana ir kaitīga veselībai. Lai ieraudzītu, sajustu un sadzirdētu Talsus, jaunizveidotās takas un skatu punktus vērts aplūkot ne tikai turistiem, bet arī vietējiem. Iespēja to izdarīt pirmajiem vakar bija arī novada domas deputātiem, taču aicinājumam atsaucās pavisam nedaudzi. Zem sakritušajām lapām pa visu pilsētu paslēpušās flīzes, kas ved uz kādu no 9 pakalniem un parāda tos no citu skatu punkta. Daudzās mīļās vietiņas, ja. Bet likās, nu, čīkot vai vieta, ja? Nu, reti, kurš šeit uzkāpja, ja, lai redzētu, ja, to skaisto skatu, ja, uz Vilkmuiša ezeru. Vēlēšanas beigušās. Uz Talsu taku atklāšanu bija ieradušies tikai daži no uzaicinātajiem novada deputātiem. Par spīti rudenīgajam augstumam atnākušie devās iepazīt, izzināt un apskatīt Talsu skaistākās vietas. Visiem deputātiem jānāk obligāti jāapskatās ir visiem darbiniekiem, kas strādā pašvaldībā. Un tad jau, ja mēs mīlēsim un leposimies paši ar savu pilsētu, tad arī citiem patiks šeit atgriezties, iegriezties un braukt šeieni. Talsa ir skaista pilsēta. Caur skatu kartiņām var saskatīt to, kas ikdienā paslīd garām. Nav jālidos siltajām zemēm. Ir jāpaņem acis rokās un skaistums jāatrod tepat. Es domāju, ka meitenes ir strādājuši un man tiešām liekas, ka Talsi to bija sen pelnījuši, jo Talsi tomēr ir no dabas veidota un cilvēku radīta pilsēta. Ieraugot Talsi pavisam no cita skatu punkta, nu,
jāiemīlas no jauna Talsos. Projekts ir noslēdzies. Idejas veidošanas un realizēšanas komanda par paveikto priecājās, tomēr atzīst, ka Talsa tāpat kā Rīga nekad nebūs pabeigta. Ir tā, ka to kraku izveidojot, mēs paši zinām, cik vēl daudzas vietas ir jāsakārto, ja, bet, jo nu nevar visu uzreiz, ja, bet to, ka viņi ir sanākusi, jā, esmu priecīga. Antra Auziņa pilsēta redz no mākslinieciskās puses, Inese Roze no reālā dabas skata, bet Inese Vempere kā gida no stāstītāja puses. Tā kopīgiem spēkiem tapis stāsts, kas ved gan uz pilskalniem, gan citiem skatu punktiem. Šie maršruti savukārt lieka tam turistam pašam iet, meklēt, skatīties, nu, ja ir interesi atkal kaut ko piemeklēt klāt, papildus, jā, nu tāds uz atraktivitāti arī vairāk veidots ir. Katrā pakalnā atrodam lielu flīzi, kurā ierakstīts pakalna nosaukums un augstums, bet uz pakalnu vēl mazas flīzītes, kas atrodams pa visu pilsētu. Projektu Takas Talso ainavas katrs var atrast un sajust finansē Latvijas vides aizsardzības fonds. Paula Negriba, Mārca Šēners, Talsa televīzija. Paldies jums, ka šovakar bijāt kopā ar mums, jaukas jums brīvdienas un tiksimies atkal pirmdien.